Šovakar ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām apustuļu darbu grāmatas 11. Nodaļā. Apustuļi un brāļi, kas dzīvoja Jūdejā, dzirdēja, ka arī pagāni ir pieņēmuši Dieva vārdu. Kad Pēteris ieradās Jeruzālemē, apgraizītie vērsās pret viņu sacīdami: Tu biji pie neapgraizītiem vīriem un ar tiem kopā ēdi. Tad Pēteris tiem visu pēc kārtas izklāstīja. Jafas pilsētā lūdzo Dievu, es garā aizgrābts piedzīvoju parādību. No debesīm nāca tāds kā trauks, kā liels pavaks aiz četriem stūriem tika novaists un tas novaidās pie manis. Tajā ilūkojies es ieraudzīju četrkājainas kustoņas, zvērus, rāpuļus un debesu putnus. Es dzirdēju balsi sakām, celies, Pēteri, kauj un ēd. Bet es acī nemūžam, kungs, nekad neesmu ņēmis mutē neko apgānīt vai nešķīst. Un atkal atskanēja balss no debesīm. Ko Dievs ir šķīstījis, to nesauc par apgānītu. Tas atkārtojās trīs reizes, un viss atkal tika aizrauts debesīs. Un redzi pēkšņi pie mājas, kurā mēs bijām, stāvēja trīs vīri, kas bija atsūtīti pie manis no Cezarejas. Gars man teica, vai es bez šaubīšanās eju tiem līdzi. Kopā ar mani devās arī šie seši brāļi, un mēs iegājām tā vīra namā. Viņš mums pastāstīja, ka viņš savā namā redzējis eņģeli stāvam, un tas sacījis sūti uz Jafu pēc Sīmaņa, kam pievārts Pēteris. Viņš tev teiks vārdus, ar kuriem izglābsies tu un viss tavs nams. Bet, kad es sāku runāt, pār viņiem nāca svētais gars, tāpat kā iesākumā pār mums, es atcerējos kunga sacītos vārdus. Jānis kristīja ar ūdeni, bet jūs tiksiet kristīti svētajā garā. Ja jau Dievs viņiem devis tādu pašu dāvanu kā mums, kuri ticam uz kungu Jēzu Kristu, tad kas es esmu, ka varētu vikt šķēršus Dievam? To dzirdējuši viņi norimās, sāka slavēt Dievu un teica, tā tad arī pagāniem Dievs ir devis atgriešanos no grēkiem, lai tie dzīvotu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tuvojoties vasaras svētkiem un domājot par to, kas ar Jēzus mācekļiem notika pēc tam, kas sākās vasaras svētkos un vairs nevarēja apstāties, es neatrodu tam citu vārdu kā ļoti liels radošums. Radošums ir tas, kas raksturo pirmo kristiešu kopienu. Šajā nedēļā ceturtdien jau pievērsām uzmanību Hananjam, pie kura apstūbis un akls ieradās Pāvils ceļā uz Damasku, būdams, kurš tika Kristus apžilbināts toreiz vēl Sauls. Kad šis Sauls pie viņa ieradās, Hananja rīkojās nevis parasti pa vecam, kā citi, bet radoši un kreatīvi. Viņš savu ienaidnieku un zvērīgo kristiešu vajātāju svētīja, sauc par brāvi un uzlika viņam rokas. Tā bija ļoti radoša pieeja. Tieši tas pats šodien dzirdētajā ar Pēteri. Gvezna, kas parādās viņam priekšā šis lielais pavaks ar četrkājainajiem kustoņiem, zvēriem, rāpuļiem un debesu putniem un balss, ar kuru Pēteris stīvējās, beigu beigās viņam rada jaunu, absolūti inovatīvu ideju svētīt un kristīt iepriekš par nešķīstiem un necietīt uzskatītos pagānus. Tiem laikiem tas bija kaut kas absolūti jauns, tāpat kā uzdrīkstēšanās svētīt ienaidnieku. Dievs ir ļoti radošs, ja tā var sacīt personība. Viņš, kā zinām, nebaidās un nevairās radīt ko jaunu. Citādi mēs te nemaz nebūtu. Kā ir teicis dzejnieks Jozefs Beiss, cilvēciskā kreativitāte ir vienīgais revolucionārais spēks. Un šis radošums, šis spēks, kluži vai staro no apustuļu darbu grāmatas.
Pēteris pieredzēja šo vīziju, caur kuru notiek Kristus vēsts izvaušanās vēl tālāk nekā vasarsvētku rītā, kad tā izvauzās no šaurā mācekļa loka plašajā Jeruzalemes sabiedrībā. Šī Pēteris pieredze ir visnotaļ hrestomātiska. Tajā Pēteris iegūs spēju paskatīties kritiski uz to, kas ir. Teologs Ričards Rors savā pēdējā latviski izdotajā grāmatā raksta, ka pastāv divi poli, divas vajadzīgās vērtības, un notiek pastāvīga šo abu polu mijiedarbība un šūpošanās starp tiem abiem. Pirmais pols, pirmā vērtība meklē kārtību, pārliecību, kontroli, un tā ir labs atspēriena punkts. Tā meklē uzticēšanos zināmajam, pārbaudītajam, pazīstamajam. Tas ir tas, ko dzirdam Pētera vārdos. Ne mūžam, kungs, nekad neesmu ņēmis mutē neko apgānītu vai nešķīstu. Un neņemšu, vai ko tu sacītu. Ja tieši tā, ja vēl šī pārbaudība atkārtojas trīs reizes pirms Pētera domas sāk mainīties. Jo kritiskā alternatīvā apziņa attīstās tikai ar laiku. Ir nepieciešama pietiekami ilga atrašanās pirmajā vērtībā, lai rastos sajūta, ka ar to nepietiek. Bieži vien izvaušanās no pirmās vērtības notiek, ja šo pirmo vērtību pārspīlē vai cenšas uztiept ar varu. Kad bauslība un kārtība tiek pārspīlētas, cilvēki var reaģēt pretojoties. Kad iekārta beigu beigās ir izveidota un šķiet tagad tā stāvējis 1000 gadus, tai vienmēr rodas pretinieki. Kad dažiem pieder visa vara, tie, kuri nav pie varas, sāk uzdot atšķirīgus jautājumus. Pirmai vērtībai parast rūp esošā stāvokļa uzturēšana, stabilitāte, secība, autoritāte, tās vērtības, bez kurām iestājas haoss, un mēs pazaudējam pamatu sev zem kājām. Pirmajai vērtībai ir liels kārdinājums pretoties tai kritiskajai, alternatīvajai, otrajai vērtībai. Taču apustuļu darbu grāmatas tēmas atklāja, ka pirmie kristieši mēģināja šīs abas vērtības savā starpā izlīdzināt, sadraudzēt, izlīdzsvarot. Pirmie kristieši ļoti skaidri pārstāvēja alternatīvo garīgumu un praksi. Jo vai ietu tālāk, viņiem bija vajadzīga ļoti radoša pieeja. Viņu darītājs tāpēc bieži nebija racionāls, bet intuitīvs. Pat tiešām ieklausoties nevis prāta apsvērumos, bet tā, kā viņi to teica, garā. Un viņu radošuma avots arī bija ciešanas, ko bija piedzīvojis viņu Jēzus un viņi paši, šie mazie nenozīmīgie cilvēki, kuriem nebija ne uzmanības, ne status. Kā raksta Ričards Rors, Bībele ir ļoti neparasts teksts, jo tā atkārtoti un nemainīgi attaisno nevis cilvēkus virsotnē, bet gan tos, kas apakšā. Jēzus mācekļiem, kuri bija auguši vidē, kurā reliģija un raksti vienmēr bija skatījušies uz cilvēkiem no augšas uz leju, svētais gars mācīja skatīties citādāk. Redzēt rakstos ne tikai likumus, autoritāti un tradīciju, pie kuras jāturās, bet arī to, ka raksti un viņu pašu piedzīvotā pieredze ar Jēzu apstiprina reformas, pārmaiņas un ļauj skanēt to balsīm, kuriem nav sava balss. Pirmajiem kristiešiem bija jāmācās būt neobjektīviem, jo arī raksti ir neobjektīvi un Jēzus stāsts ir neobjektīvs. Kad viņš nostājās atraidīto, nabadzīgo, pamesto, izslēgto, neauglīgo, iekšā neielaisto pusē. Jo Jēzus vienmēr ir krustā sisto pusē. Viņš vienācu mirklī nomaina puses, lai ietu turp, kur kādam sāp. Viņš nav uzticīgs vienai reliģijai, šiem vai tiem cilvēkiem. Jēzus vienmēr ir uzticīgs ciešanām, viņš ir sāpju pusē, lai kur šīs sāpes būtu. Tik daudz Ričards Rors savā pēdējā latviski izdotajā grāmatā. Apustuļu darbu grāmata. Man šķiet mums atklāja, kā pirmie kristieši mācījās būt neparedzami un neprognozējami. Tieši ļaušanās svētajam garam izsvied viņu sārā no ierastajām domāšanas schēmām.
Un es domāju, ka tam arī ir jābūt par baznīcas pazīšanas zīmi. Nevis domāt tikai ierasti, bet neierasti, svaigi pa jaunam. Nevis domas, kas atkārtojas, bet jaunas domas. Beigu beigās tieši tāpēc jau Kristus vēsts izplatījās, ka nesekoja vecajām domāšanas schēmām. Un tāpēc arī vasaras svētki, kas tuvojas, mums vienmēr atgādina, ka ierastais ir labs, bet nepietiekami labs. Un ja mēs pārstājam domāt alternatīvi radoši, tad stāsts par atjaunošanos un izaugsmi bieži vien ir tikai tukšas skaņas. Jo mēs atjaunojamies un augam tad, kad domājam un rīkojamies alternatīvi. Savukārt, ja visi vienmēr zina, ko mēs teiksim un darīsim, tad arī tāda baznīca var kādā brīdī atšāvēties un beigu beigās pavikt par ūdeni. Jaunais ir vienmēr tas pats vecais, tikai savienots neparastā veidā. Beigu beigās gvezdnā, kuru redz Pēteris tajā pavagā. Ar tiem visiem zvēriem, tur nav nekā nepazīstama. Visus dzīvniekus, kurus viņš tur redz, viņš pazīst. Viņš pat pārāk labi pazīst. Un tieši no šīs pārāk labās pazīšanas viņam ir jāatgriežas. Šķīstie un nešķīstie ir jaunā veidā savienot kopā un to par tēlu, kuru pārnesot uz dzīvi, tas rada garīgu revolūciju. Viss, ko Dievs svētīs, ir labs. Tas nav apgānīts, un tas izmaina attieksmi par cilvēkiem un pasauli. Iekšēji atjauno pašu Pēteri un atver durvis Kristus vēstī visām tautām, arī pagāniem. Alternatīva radoša pieeja. Uzdrošinos domāt, ka Dievam tā vienmēr ir bijusi raksturīga. Taču radošums, kreativitāte arī cilvēku pasaulē, it īpaši mūsu laikos, ir varbūt tāds kā modes vārds. Kur vien paskaties daudz, kaut ko mālē, rakst, veido, izpaužās. Pašai dzīvē jābūt kreatīvai. Dievkalpojumam jābūt kreatīvam. Draudzai, skolai, darbam, ko daru. Bet patiesībā tam ir liela saistība ar to, kā vārdu nes šis vakar dievkalpojums. Šis ir kontemplatīvais dievkalpojums. Jo radošums tikai tad var radīt kaut ko jaunu un paliekošu, ja tas ir vērīgs, kontemplatīvs radošums, apcerīgs radošums. Tāds, manuprāt, atklājas arī radīšanas stāstā, kur mēs Dievā redzam gan zināmu aktivitāti, gan arī apceri. Radīšanas, radošuma, kreativitātes atslēgas slēpjas tieši vērīgumā. Un vērīgums ir tā prasme un dzīves nostādne, kurā tu vēro sevi. Gan to, ko dar ķermenis, gan to, kas notiek tavās emocijās, tavā dvēselē, tavā garā. Pamanot, kur tu novērsies, kādas emocijas tev pārņem, pamanot, ka tu kaut ko dari vai tu neko nedari. Tāpēc tas, ko gribu sacīt, radošums un kontemplācija, vērīgums, iet roku rokā. Jo redziet, ja mēs gribam būt radoši, un ja mēs esam radoši, tad mums vairs īsti nedar tā ierastā dzīves atdalīšana no darba. Ir vienkārši tādas profesijas vai nodarbes, kurās tas nav iespējams, kur nebeidzas darbs pulkstens 5:00. Un tas nav tāpēc, ka šo darbu darītāji viss būtu kā darbaholiķi. Mēs varbūt daudz zinām, ka uz radošumu vērstiem cilvēkiem bieži darbs aizņem dzīves lielāko daļu. Taču nebūtu viņi to neizjūt kā tādu smagu nastu, ko nes. Ja kāds, piemēram, ir aizrāvies ar kādu inovatīvu projektu, tad arī atvaļinājumā viņš lasīs nevis detektīvas, bet kaut ko, kas attiecās uz to, ko viņš dara. Un ja māksliniekam kaut kas iešausies galvā, viņš taču negaidīs līdz pirmdienas 9:00, lai to paveiktu. Nevienmēr var novilkt šo robežu starp dzīvi un darbu,
Un tad es sāku domāt, varbūt tas pat ir labi. Jo šī robeža bieži ir mākslīga. Šī robeža patiesībā ir radusies salīdzinoši nesen. Varbūt pat ir labāk, kad dzīve un darbs savijās vienā veselumā. Es patiešām domāju, ka varbūt tas ir daudz vairāk tas, uz ko cilvēkam būtu jātiecas, jo tas nozīmē, ka viņš to dara nevis tikai naudas, bet arī sirds, sevis, idejas, aicinājuma dēļ. Un tad, kad tas tā notiek, tad vienīgi vērīgums ir tas, kas var palīdzēt noturēt iekšējo līdzsvaru un darboties tā, lai pati darbošanās būtu nevis mūsu izsūcoša, bet mūsu piepildoša. Tāpēc šajā laikmetā un pasaulē, kurā radošums un kreativitāte ir modas vārds, varbūt ir svarīgi sākt mācīties šo līdzsvaru starp dzīvi un darbu, veidot nevis ar pulksteņu palīdzību, strikti atdalot darba laiku no pārējās dzīves, bet gan ar seno mācību, kuru mēs atrodam pirmo kristiešu, tā teikt, mācībā par darbu. Un šī mācība skanē ļoti vienkārši. Strādā, lasi, lūdzies. Tā ir jebkura radošuma atslēga, līdzsvars starp šiem trim. Strādā, lasi, lūdzies. Tā bija arī seno klosteru formula. Tādā veidā cilvēka dzīve tiek līdzsvarot, un mums vajadzētu šajā formulā ieklausīties. Citādi varbūt mēs nekad tā arī neizrausamies no iepriekš minētās pirmās vērtības un nespēsim tikt alternatīvajā un radošajā. Neparasti, ka beigu beigās tas nozīmē, ka īsts radošums ir saistīts nevis ar haosu, bohēmu, bet ar mieru, distanci, rutīnu. Labākais šajā pasaulē nerodās haosā un apmiglotā prātā. Tas, ka Amy Winehouse savas skaistākās dziesmas radījusi, taču ne tāpēc, ka lietoja narkotikas, bet tieši par spīti tam, ka tās lietoja. Par spīti tam. Un varbūt to mēs bieži nepamanām, ka lielākie mākslinieki ir tie, kas savu radošumu smēļ normalitātē un mierā. Mums katram priekš sevis ir jāsaprot, kad un kādos apstākļos mēs esam visradošākie. Virģīnija Woolf teica, ka radošumam vajag mazliet naudas un pašam savu istabu, un viņai var piekrist. Kādreiz ārējais miers ir noderīgs, bet nevienmēr. Jo mieru un vērīgumu rada ne tikai ārējais klusums. Miera meklēšana ir mūsu katra iekšēja tēma. Tur jau tā lieta, ka tad, kad mēs esam iekšēji nemierīgi, mums ir ļoti grūti panest ārējo klusumu. Mēs neesam paraduši dzīvot klusumā. Atnākot mājās, mēs taču vienmēr kaut ko ieslēdzam. Televizoru, datoru. Tas ir kā refleks. Un meditācija ir viens no veidiem, kā mēs varam mācīties to mainīt. Bet ne tikai tā, piemēram, arī lēna iešana pa māju, pa ielu, pa lielveikalu. Lēna mājas kopšana, lēna trauku mazgāšana, lēna ēst gatavošana, vērīga jebkā darīšana, esot tajā klāt, nevis cenšoties to izdarīt pēc iespējas ātrāk vai būt kaut kur citur. Patiesībā viss, kas palīdz mums koncentrēties, palīdz mums kļūt radošākiem. Un tad es domāju atkal par Pēteri. Vai viņš varētu iegūt jauno pieredzi? Vai viņš varētu absolūti radoši reaģēt uz to, ko viņš redz? Viņam vispirms vajadzēja ļoti koncentrēties uz to pavagu ar visiem dzīvniekiem. Un tad, kad viņš par varītēm centās no tā tikt vaļā un teikt ne mūžam, prom, atkal un atkal tas pavags tika novegts viņu priekšā, līdz kamēr viņš pie kaut kā nonāca. Tad, kad mūsu rīcība ir vērīga, tā kļūst radoša. Cilvēka rīcība, kas rodas kontemplācijā, ir augstākā mākslas forma. Tikai no tā rodas laba saruna. Tā mēs veidojamies par cilvēkiem ar labu raksturu.
Tā mēs veidojamies par cilvēkiem, kuros darbība un apziņa ir kopā. Un mēs ieraugam kaut ko skaistu. To, kas ved pretī jēgai un noslēpumam. Un tāpēc ir tik ļoti svarīgi, ko mēs tik daudzās vietās redzam jaunā derībā, nebaidīties no pārmaiņām un no jaunā. Pārvērsties. Uzdrošināties, paskatīties uz to, kas ir no citas perspektīvas. Ar empātiju, bez aizspriedumiem, kādiem iepriekš pieņēmumiem. Ir tik svarīgi, kad dzirdam kaut ko jaunu, tūdaļ neteikt, bet. Bet atcerēties, ka lai sadzirdētu, patiešām sadzirdētu, kas tas ir, kas man tiek novegts priekšā, kas mani uzrunā, kas ir tā balss, kas skan, man ir vērīgi jāieklausās un jāiejūtās. Man ir jājūtās, ka piederu kādai kopībai, kas pieļau kļūdas. Ieklausīties jaunajā bieži vai nozīmē arī ieklausīties tajā, kas nebūs labs, kas nebūs pietiekams. Un te es tā domāju, kas ir tas viens no tiem, viens no svarīgiem aspektiem, kas kaut ko pasaka par to, kas ir draudz. Jā, draudz ir kopība, kas pieļau kļūdas. Iespējams, tā bija arī pirmo kristiešu izjūta par draudz. Tā ir tā kopība, kurā tu drīkst kļūdīties. Jo mēs te visu laiku dzirdam par piedošanu. Draudz ir tāda kopība, kurā kļūdas nav liela bēda. Varbūt tā ir viena no svarīgākajām vēstīm, Jēzus vēstīm par Dievu valstību. Draudze tā ir radoša kopība. Radoša kopība, kurā kaut kas rodas, un tad vai nu paliek vai mainās. Jo draudze pati ir radusies ļoti radošā procesā. Un pat, ja mēs nedomājam par vēsturi, par to, kā tā radās toreiz, beigās arī katra mūsu ceļš līdz šejienai, arī mūsu iesvētas mācības, kurās daudz esam gājuši, arī iesvētības, arī viss tas process, kas mūs ir satuvinājis ar Kristu, darīja šo vietu mums par mājām, vai tas nav kaut kas viens varens radošs process, kas iekustina un ietekmē tik daudz mūsos? Dievkalpojums taču ir absolūti radošs process. Tik ļoti bieži ir tā, ka mēs sākam citādāk nekā mēs beidzam. Kad mēs ienākam citādāk cilvēki nekā mēs izejam. Pie tam Pēteris nonāca pie jaunā nepiekrītot. Man ļoti patīk šis vārds, kā viņš teica. Kad viņš trīs reizes atteicās piekrist tam, ko Dievs viņam sacīja, viņš iebildi, viņš teica, ne mūžām, savā stilā, protams. Man liekas, ka varbūt mēs pārāk bieži visam piekrītam, un tas mūs aizved varbūt ārēji pareizā ceļā, bet iekšēji tas nekļūst par mūsējo ceļu. Mēs bieži vien esam ļoti pieauguši, kur uzdodam maz jautājumus, bet, kā zinām, bērni gan jautā daudz. Un varbūt tāpēc Jēzus mūs aicināja būt kā bērniem, lai mēs nebaidītos jautāt, sapņot, brīnīties. Draudze ir tā, kas jautā, kas nezina, kas nesaprot, kas brīnās, un kā gan citādi tas varētu būt, jo mēs taču tiekam vesti uz esību, kurā vēl neviens no mums nav bijis. Mums ir jājautā, mums ir jābrīnās, mums ir jāsapņo, jo mēs dodamies ceļā, neviens neesam bijuši. Mēs taču neejam uz pagātni, mēs ejam uz nākotni. Pēters pārmainījās. Taču ne jau tikai attiecībā uz pagāniem, uz to, vai viņi ir jāapgrēz vai nē. Man šķiet, ka viņš iemācījās vēl kaut ko, ko nepavisam nenākt par ļaunu mācīties arī mums. Jo redziet, tad, kad viņš redzēja to pavagat dzīvniekiem, viņš centās atrast iemeslus, kāpēc tā nedrīkst, kāpēc tā nevar, kāpēc tā neizdosies. Arī mēs bieži sastopoties ar jauno daram tieši tāpat. Mēs atrodam 1000 iemeslus, kāpēc tā nevar būt.
Un varbūt vispār ļoti daudz nodarbojamies ar to, vai noskaidrot, kā kaut kas var vispār funkcionēt. Bet Dieva vēsts bija pavisam citādi. Viņš bija atradis vienu iemeslu, kāpēc tas izdosies, kāpēc tas aizies. Ko Dievs svētīs, to netur par nešķīstu. Un ja ir kaut tikai viens iemesls, kāpēc gan tam nesakot? Taču šo vienu iemeslu var atrast tikai paliekot vērīgiem, ieklausoties, uzticoties un sadzirdot. Arī mēs tagad ieiesim klusumā.